Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Nesmūstiet, es neesmu mainījusi profesiju un es šobrīd nestrādāju Rīgas centrā tirgu. Šodien mēs par tirgus pērli atzinām zemes taukus. Un jāsaka, pārdevējiem man kaut kur ir pamatus, bet tas nekas es jums izstāstīšu. Ko tad mēs šodien lieliski uzzinājām par zemes taukiem? Jāatzīst, ka šodien pirmo reizi pamēģināju zemes taukus. Un kā mēs izrunājām raidījumā tirgus pērli, zemes taukiem ir tāda īpaša dziedinoša īpašības. Varbūt tad jūs esat kolēģi taisnība? Jā. Kas arī tirgo zemes tā? Jā, 8 gadus. Jā, 8 gadus, un tad jūs noteikti gan man, gan skatītājiem varēsiet izstāstīt, kādas ir tad zemes tauku dziedinošās īpašības. Vai viņa ir ļoti bagāta. Aptiekā ir arī tā tinktūriņa ir un institūts viņas pārstrādā, mēs no tagad visu laiku nodevam arī institūtam, ja. Tirgojam viņu uzpērku, un tāpēc tam mēs Kad viņi beidz, viņi lētāk, nu bišķi pa lēti ir, pavisam neizdevīgi mums, tad mēs braucam uz Rīgus, dodam cilvēkiem, pārdodam, lai viņi ārstē paši. Jūs teicāt, ka... Viņi izdevīgāki pašiem taisīt ir, iznāk vairāk un labāk, efektīgāk var ēst gan svaigu, ja, svaigā veidā, želejs, kas ir ap sēnīti, ja, to... Tas ir kuņģu slimniekiem, ja? Un pēc tam var arī to želeju izmantot kā kosmētikai uz sejas, uz smēre, un viņa ir samtā, tāda mīksta maiga ādiņa, ļoti maiga. Skaidrs, jūs iepriekš minējāt, ka jau pirms 8 gadiem jūs sākāt tirgot zemstaukus. Tad es biju Rīgā viena, vienīgā. Un kā tad jūs uzzinājāt, ka šīs sēnes tomēr nav vīndīgas un ir ēdamas? To internetā visur un grāmata ir tirgošanā, ir daudz lasīts, ir un tāpēc es arī daudz apguvu un līdz ar to arī zinu, kā ir, ka, ko ar viņiem var darīt. Un tā es pamazām no mazum līdz ziļumam. Viņi gan kauliem, visādiem vaidam, vēzim, imūnam, šitam prostatam. Mēs pagaidām te tikai. Tur var aiziet pie piena paviljonu jūs. Tātad mēs runājam 13 eiro kilogramā esot šobrīd zemes tauki. Bet tad man īstenībā jautājums arī jums tādiem pircējiem. Vai jūs sakiet, vai jums bieži ir nācies saskarties ar to, ka cilvēki īsti nezin, kas ir zemes tauki un domā, ka jā, tomēr ir indīgā? Jā, ne. Viņi domā, ka tie ir pūpēži. Un tad... Bet es man arī ir, tad es viņiem parādu, ka tas nav pūpēdis. Un man ir papīrīts, ir, es ieliku iekšā tagad. Jums pat ir, jā, jūs pat ir raksts par zemes taukiem. Jā, tiešām, te ir apraksts ir par viņiem. Tātad tiem cilvēkiem, kur netic, jūs uzreiz no Somijas ņemat ārā rakstu parādu. Jā, un bija brīži, kad es paņēmu izkopēju. Un dod klientiem, kas pērk, ja pie mans nāk un pērk, es viņiem dod arī līdz šitāds te papīrs, lai viņi drošībā pat dod savu telefonu numuru, lai viņi zvana, ja viņiem kaut ko vajag, ja viņi kaut ko piemirst, tad es viņiem to tad paskaidro tuvāk, ja. Mēs ļoti daudz par to runājam, ka zemes tauki ir veselīgi un viņiem piemīt īpaši dziedinošas īpašības. Tad sakiet, kā vislabāk būtu jālieto uzturā zemes tauki? Uzturā jau viņas nelieto tā, jo viņa ir ārsniece, viņa ir cieta barība, tā sēne, kas tur ir iekšā šitā te sēnīte. Ja? Viņas ir vairāk kā zāles ārstējošas. Jā, citi lietu, viņu staisa ar... Majonēs, salāts, tā kā var taisīt arī ar to sēni. To želeju nē, bet to sēni, to želeju jau, nu, protams, apēd. Lai nav nekas ārā jāmet, tāpat arī, kas taisīts ir šņābi, ja? Arī ārā nav jāmet tā sēni, ka nokāš. Tad paņem un izsmērē tulkumos, kur ir apampumi, ir sārtumi, kur ir jēlumi, visur viņš ļoti aizrauj ātri ciet, kam ir šitās te ekzēmas, ir alerģija, alerģiskās vielas, ir jēlumi, kas ilgstoši nedzīst. Arī to var smērēt ar viņu. Nu redzēt, skatītāji,
Bet tiešām tāds unikāls produkts zemestauku, un jāsaka, arī pagaršo, un kā es iepriekš minēju, garšo nedaudz pēc šampiņoniem ar tādu nelielu želejas piedevu. Katrā ziņā kaut kas jauns un īpašs un noteikti neindīgs. Vai ne? Bet šobrīd mums ir... Līt, es jums nodemonstrēs, ka es viņu apēdu, jo ja. Es eju pa mežu, un kad es gribu ēst, Nu, redzēt, kā skatītāji, patiešām gārds un unikāls produkts, viņam bet šobrīd ir, mums ir jāatvadās. Viņam ir tāda sviestbeciņa garš, tāda riekst garš, tāda izpatne garš. Bet šobrīd mums ir jāatvadās un es teikšu, tiekamies jau ceturtdien, kad tirgu spēle būs kaut kas pavisam cits. Bet šobrīd mēs jums sakam atā un lai saulaina un gaiša diena. Atā! Atā!